Ik gada Latvijas slēpošanas trasēs iet bojā kāds ziemas prieku baudītājs. Ne visus nelaimes gadījumus iespējams novērst, taču negadījumu skaitu noteikti var samazināt. Līdz šim traša saimnieki varēja diezgan brīvi interpretēt preču un pakalpojumu drošumu likumu, taču kopš šā gada 1. Janvāra spēkā stājušās vadlīnijas slēpošanas trašu īpašniekiem. Atbildīgais patērētāja tiesību un aizsardzības centrs sola šajā sezonā sodīs tikai par ļoti rupjiem drošības noteikumu pārkāpumiem. Par šo tēmatu Zandozola-Baloda. Sportojot neapšaubām ir krietni lielākas iespējas gūt savainojumus nekā guļot dīvānā. Slēpošanas trases ir vienas no potenciāli bīstamām vietām. Pērnajā sezonā neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes tieši uz slēpošanas trasēm izbrauca 63 reizes. Šajā sezonā jau 43 reizes. Pēdējo gadu laikā trasēs notikuši arī vairāki letāli gadījumi, taču lausto roku un kāju skaitu neviens oficiāli pat nav saskaitījis. Tā kā lielākā daļa traumu gūta nelaimīgu apstākļu sakritības vai pašu vainas dēļ, daudzi par laustajām ekstremitātēm neinformē slēpošanas trašu saimniekus. Patērētāju tiesību aizsardzības centrs apgalvo, trašu īpašnieki nevar uzņemties atbildību par patērētāju muļķību vai pārgalvību, taču, ja piemēram trasē ir kāda bīstama vieta, turmāk trases saimniekam būs jāuzliek brīdinoša zīme. Attiecīgi ir esam ļāvuši, piemēram, tajā drošības dokumentā vērtēt riskus un pašiem izvērtēt, kas tad ir vai nav nepieciešams. Mēs neesam pateikuši, ka obligāti vajag dēli, piemēram, evakuēšanai. Mēs esam pateikuši izvērtēt, kāds ir tavs kalns, kāda ir tava specifika, kur tev var piebraukt. Varbūt tev ir citas metodes, kā to var izdarīt. Tev vienkārši ir jāpierāda, ka tu vari izdarīt to un to, lai cilvēku, kam ir gadījusies nelaime, palīdzētu viņam šitā ātrai palīdzībai līdz viņam nokļūt. Latvijā ir aptuveni 30 slēpošanas kalnu. Uz semināru, kurā patērētāja tiesība aizsardzības centrs izskaidro pieņemto vadlīniju jēgu, bija ieradusies tikai neliela daļa trašu pārstāvju. Mūsu aptaujā tie piekrīt. Vadlīnijas ir noderīgas, jo ir arī trases, kas strādā pēc pašizdomātiem noteikumiem. Savukārt dažu vadlīniju jēgu būtu vērts pārskatīt. Bezjēdzīgs manā uzturē ir prasība meklēt tagad instrukciju priekš mūsu trošu pacēlāja, kurš ir uzstādīts jau gadus desmit atpakaļ, ir nomainījušies saimnieki kalnam entie. Meklēt tagad, kur ir ražotā instrukcija, nu es nezinu, vai tas ir vajadzīgs, ja cilvēks ir atbraucis inspektors, ir konstatējis, ka visi kārtībā, mums ir sertifikāts, tad tā instrukcija, manuprāt, tā vairs nav vajadzīga. Ne viss tur ir noteikti strikti, piemēram. Ir par bīstamo trošu iekārtu, tur nav diskusiju, tur ir jāievēro prasības tādas, kādas tās ir, bet par attiecīgi informatīvo zīmu izvietošanu vai kaut kādiem citiem pasākumiem, tas paliek diezgan lielā mērā dotajā brīdī kalna īpašnieku ziņā. Es būtu ļoti priecīgs, ja mēs izstaigātu kopā, un viņi varbūt dot savu redzējumu no malas, un mēs varētu varbūt padiskutēt pa pāris vietām, varbūt no viņu redzes viedokļa, no mūsu redzes viedokļa, kā mēs to redzam, kā tas viss darbojās, jo tomēr viņi atbrauc un vienreiz mēs to redzam katru dienu. Panorāmas aptaujāties saka, viņi slēpošanā izvēlas trases, ko paši atzinoši par drošām. Mēs te esam ar bērniem, tāpēc jāskatās, lai mēs visi atbrauktu mājās dzīvi. Es, protams, apskatos, kas notiek ar malām un vai ir aizsargtīkls novilks un, protams, arī pats kalns, ka pirms sāk slēpot, jāpaskatās, vai tu spēji vispār to veikt. Tā kā nereti negadījumi notiek pie pacēlājiem, daudzas vadlīnijas saistītas ar to eksploatācijas drošumu. Pērn panorāma ziņoja par puisi, kas Siguldas pilsētas trasē nokrita no vairāku metru augstuma, jo apģērbs bija ieķēries pacēlājā. Patērētāja tiesība aizsardzības centrs atzina, pacēlājam bija nepilnības, bet pati trase neatbilda drošumu prasībām. Lai gan trases saimnieki divas reizes pārsūdzēja centra lēmumu, tiesa to abas reizes atstāja spēkā. Zandozola Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.